Pagājušajā gadā pamatīgi aizrijās kopā 396 cilvēki, bet 7 no viņiem nosmaka. Diemžēl arī šī gada pirmie 6 mēneši nevēsta par neko labu. Ieraujot elpceļos svešķermeni, jau gājuši bojā 11 cilvēki, tostarp arī zīdainis. Vistrākāk esot svētku laikā. Cilvēki daudz ēda, kārtīgi nesakošļā ēdienu, jo vienlaikus grib turpināt sarunu ar draugiem vai radiem, un papildus tam lomu spēlē arī alkohola reibums. Jāņu statistika 4 gadījumi, 2 no tiem veiksmīgi, kur bija daļēji nosprostots elpceļš, un vienā gadījumā apkārtējie palīdzot bija izglābuši, bet, protams, arī hospitalizēts. Un 2 gadījumi, diemžēl, ir letāli. Vienā gadījumā vienkārši plakus esošie nenoreaģēja, nesniedza palīdzību, un tāpēc šo cilvēku neizdevās glābt. Gandrīz visos gadījumos blakus atradušies līdz cilvēki, kuri centās cietušajiem palīdzēt. Tas neizdodas ļoti bieži, nepieciešamas specifiskas zināšanas. Ārsta palīgs Miķelis uzsver, slavenais Heimliha paņēmiens nebūt nav pirmā izvēle. Cilvēks aizrijies, turpini klepot, mudinam, klepo, tev sanāks atklepot. Brīdī, kad saprotam, kad nevarēs atklepot, uzreiz noliecam cietušo uz priekšu 90 grādos. Es tev palīdzēšu, viss būs kārtībā, pieturam ar roku krūšu kurvi un ar plaukstas pamatni 5 starp lāpstiņām uz priekšu vērsti stipri sitieni. 3, 4, 5. Pieceļam augšā, novērtējam cietušā stāvokli. Secinu, ka nav atklepots. Jāveic Heimliha paņēmiens. Rokas apkārt cietušajam, dūrīte. Šī virsma tiek ielikta starp nabu un ribu loku un 5 uz sevi un uz augšu vērsti vilcieni. Tā kā velkam uz sevi un ceļam uz augšu. 1, 2, 3, 4, 5. 5 reizes. Un šādi līdz brīdim vai sanāk atklepot un viss ir kārtībā, vai nesanāk atklepot. Būs cilvēkam bezsamaņa, tad jau mums tālāk jāveic atdzīvināšanas pasākumu. Uz veselu cilvēka demonstrāciju veikt akurāti nemaz nedrīkst. Sitieniem un grūdieniem jābūt spēcīgiem, un Miķiļa kolēģi tiktu savainota. Tam paredzēts treniņu manekens. Tā vieta, kur mēs novietojam rokas, ir starp nabu un ribu loku. Tātad šeit pa vidu ir tā vieta, kur man jānovieto ir sava dūre. Tātad lieku roku un stipri uz sevi un uz augšu, līdz kamēr svešķermenis, tātad 5 reizes. Ja? O, cik labi man izdevās jau pirmajā reizē. Stāvot kājās un turot manekenu rokās ir grūtāk nekā uz dzīve cilvēka. Tāpēc centāmies situāciju nedaudz pietuvināt realitātei. Viens ir tas, ko Miķelis rāda kā profesionāls, bet pamēģināsim arī ne medicīnas personāls, kā viņam izdosies, respektīvi man. Mēs jau iepriekš godīgi mēģinājām, īsti nesanāca, tāpēc mēs nolikām uz plakanas virsmas, lai tas svars manekena netraucēja to kustību veikt. Tieši tā, jo es redzēju, ka ir grūti noturēt to svaru un paša manekena, jo parasti situācijā, kad kāds būs aizrījies un mēs vēl šāda veida palīdzību sniegsim, cilvēks varēs pats noturēt savu svaru un stāvēs uz kājām. Tāpēc, lai uztaisītu realistiskāku to situāciju, tad mēs izvēlējāmies galdu kā pamatni, kur tad šo manekenu novietot. Labi, tā. Lieku rokas ap vidukli, sameklēju nabu. Jā. Es domāju, vieglāk būtu meklēt no augšas un atrast ribu loku. Ribu loku jā, šeit. Un zem viņa liekam dūri. Saliekam dūri. Jā. Piespiežam. Tieši tā, otra roka virsū, lai ar abām rokām reizē var vilkt uz sevi. Un stipri uz sevi un uz augšu. Op, vēlreiz viens, jā. Divi. Droši. Nē, visi ir pareizi. Jā, tieši tā, viņš ceļās uz augšu, uz sevi, stipri. Jo, haidī. Tā nav viegli. Pēc apmēram 10 mēģinājumu reizēm es padevos. Gredzeni dūrās plaukstās, dēlna nobrāsta sarkana, faktiski kārtīga noslodze, bet rezultāts nekāds. Jo tas Heimliha paņēmiens, viņš būs varbūt efektīvāks situācijās. No tad profesionālis. 1, 2, 3, hop! O, šis dziļš. Aiziet. Jā, otrā reize un izdevās.
Secinājums nav nekāds pārsteigums, ka cilvēki bez priekšzināšanām to nespēja izdarīt, turklāt situācijā, kad ir papildus stress un līdz cilvēka dzīvība ir atkarīga no palīdzības sniedzēja. Glābjo dzīdaini savukārt ir savādāk. Šeit nav nepieciešams fizisks spēks. Kad esam secinājuši, ka zīdainis ir aizrijies, mēs hops uzreiz noliekam sev uz kājas stingri atbalstītu. Paskatāmies, vai ir iespējams to svešķermeni dabūt no mutes ārā. Ar mazo pirkstiņu var pavērt muti un paskatīties, izņemt ārā. Ja tas mums neizdodas, mēs fiksējam galvu, liekam uz otras kājas. Galvenais pieturēt galviņu zīdainiem, tas ir svarīgi. Un mēs ar plaukstu sitam starp lapstiņām 1, 2, 3, 4, 5. Pagriežam uz sānu, pavarot muti, paskatāmies, vai tas svešķermenis ir iznācis. Ja nē, mēs griežam zīdaini uz muguras, uz otras kājas, stingri pieturam. Un mums ir jāatrod tā saucamā sirds masāžas vieta, kur mēs ar rīkšķi braucam pa ribu loku. Pirksti blakus, ja, pārējie rokas pirksti. Tad pirmo otro noņemam nost un mums paliek tātad vidējais pirksts un zeltnesis. Un mēs veicam 5 asas, kaut kur trešdaļu dziļus spiedienus. 1, 2, 3, 4, 5. Atkal pagriežam, skatāmies, ir nav, neredzu. Griežu uz otru pusi, fiksējot galvu, 5 sitieni starp lapstiņām. 1, 2, 3, 4, 5. Un šādi kādas minūtes divas līdz mēs pārējām uz atdzīvināšanas pasākumiem. Mediķi uzsver, ka kritiskā situācijā jāzvana dienestam uzreiz. Dispečers ir apmācīts detalizēti pastāstīt, kā rīkoties, lai izglābtu dzīvību. Eksperta klātbūtne arī attālināti var nomierināt arī paša glābēja nervus un koncentrēties uz pareizo rīcību secību. Lelda Mežmača, Rojas Brāns, Degpunktā.